Sveiki! Piedalies Orange Weekend's Baku Facebook konkursā un laimē biļetes uz nozīmīgāko auto dzīves notikumu – Auto 2012 izstādi, kas notiek Ķīpselā. Spied like Orange Weekend's Baku! Uzraksti, kādas mašīnas patīk tev! Mums patīk pilnībā visas! Un tik vienkārši piedalies konkursā! Konkursa uzvarētāji tiks noteikts ar randomizer sistēmu, netīšās izvēles sistēmu. Uzvarētāji tiks paziņoti 26. aprīlī 2001. Uzzini arī vairāk par nozīmīgāko auto dzīves notikumu Orange Weekends izklēdējošā blogā, kur ir tikai sulīgas ziņas. Auto 2012 izstādi pārsteigs jūs ar automobīļu pirmizrādēm, ar auto, kur ir darbināta ar alternatīvo degvielu un daudz ko citu. Piedalies Orange Weekends Facebook konkursā un laimē biļetis. Uz nozīmīgākām izstādēm Latvijā. Orange Weekends ir sulīgas ziņas. Anekdotes, kuriozi un interesanti atgadījumi. Lasiš to visu Orange Weekends izklēdējošā blogā. Sekā mums Facebook. Piedalies konkursos. Saņem balvas un jūties lieliski. Ikdienā atpūta un izklaide ir Orange Weekends blogs.